Tā. Oh, man atkal 18. novembris. Latvijas dzimšanas diena. Tagad pusdienas 4. 5. būs Liepājā kaut kāds koncerts. Būs jāiziet jāapskatās, ko Liepājas doma ir nosponsorējusi. Papriecāsimies. Bet pašlaik man kaut kas atkal pagājis nedēļas pāris. Stītīgi strādāju stingri. Un atpakaļ kaut kas. Es tikai parādīšu, ka kā viņš ir kaut kas. Nepieņemsim, ieprādīšu, ka tiek, kur man ir gaisa cervītes. Un es vienkārši viņas nupulēts, un es vienkārši tā. Tā viņš skan. Un citē. Tā. Tā var redzēt tā. Gaisa cervītes. Un te ir otra puse, mēs pieņemsim te klāt. Tā uz pusi jāpārliek. Nē, tāpatās. Kas ir tas viss ātrāko, uz viss ātrāko. Tā. Es atzināt dzelzi nevaru šitādu veidu, bet nu labi ir. Pats galvenais tā. Labi, pulējums ir ļoti labs. Vienkārši tā kā būtu no veikala. Jo vēl smalkāk paņemt vispār. Šis ir kaut kāds 150, ja paņemt kādu 20 vai 280 vispār. Pulējums vienkārši būs. Labi, liekam to malā. Tagad tā. Dzirdēt, kā viss ir. Pa jauni zārdā arā visu. Paiesim patru jāizņem arā. Tuvāk. Okay. Tā. Pietuvināju tuvāk. Tā. Un kaut kur bija krustiņas rūgrazītas mazais. Jāatrod. Tā. Labi, viņi ir taisni. Uzitē nav. Šis dziļāks vienkārši. Vajadzētu garāk to dabūt nupirkt. Garāk kaut to tādu. Dažreiz vajag. Nevajag kā. Šitām viss ir. Šitām čirā. Te ņemam ārā. Nav viņa nekas jāņem ārā. Tā. Un. Tā, te mēs ņemam arā šito. Tā te jāsprīts ir nevajag pazaudāt. Tā. Te arī tāds visādas ir. Tā. Labi. Mēs tagad ņemam ārā, šitā nekam malā. Mums tu ir. Tā, mēs šitā malā arī nekam malā. Tā, malā, ņemam ārā motoru. Viņš ir parīb uzsilst. Vienkārši tāpēc es slīpēju, lai uzzinātu, vai viņš silst, man vai nesilst. Kādā mērā vienkārši tas viss pasākums ir. Tā, mēs šitā ņemam nost.
varētu ieļot. Var man tāds aizdoms, ka tā minerāla eļļa, kas nāk no šito, ko man tie saeļojuši ir, šito, kas saeļojuši minerāla eļļa, viņš šķaida to tur eļļu, kas tur ir. Un es nesmēru minerāla eļļu, es man te vecājas iesmērēm minerāla eļļu. Viņš šķidru, viņu to smēri, kas iekšā, viņu atšķaidu, viņu paliek pa sausuļu. Tā. Tā, okei. Okay. Ko tu varētu izdarīt? Prūt pateikt. Neķi pārtīt ārā. Labi, mēģināsim. Paņemsim, kas iesmērēsim ar to vazelīti. Lai viņš, labi, tā, ko mums ir. Tā, mēs šito lupatiņu paņemsim. Visu tā izmērējam. Tā. Tā, labi. Ko mēs paņēmām? Tā, tas ir. Tās paņem kociņu tādu. Okei. Okay. Te kociņš ir. Tā. Eka man ir vazelīns no perfekta. Tāds biezākais. Tā. Mēs man pieņemsim šo. Tā kā viņš man šķāja to. Es izmērēšu šeit tikšu. Jo viņš ir... Sauc vai kā iet, kārtīgi izmērējam. Jo viņš nāk, tas tek ar tā eļļa un to motoru vienkārši. Šķiet, lai viņš nenāk ārā tā eļļa strādājot. Izmērējam tā vairāk. Parāk pārsteicis nevajag. Tā. Tagad mēs tā, mēs mēģināsim. Tā, kā mēs te patarīt, tā viņa nāk. Jā, tā nāk. Mēs jauka plurtāti. Ā, nebiežās vairāk. Pirmīt bezās vienkārši. Ok. Bišķi to tur visu izmet ārā viņa. Mēģināsim vēlreiz iesmērēt kārtīgi. Man nav žēl šito smēri. Šķidrās, kaut kāds šķidrās eļļas nevajadzētu liet iekšā, tā es motoros.
šitāds, šitāds vajag izmērāt un viss. Ok, viņi varbūt piši, nē, piepramsiet. Labi, bišķi lēni, pagriezīsim bišķi. Nekauts vairāk. Bet motors arī iet beigām, viņš ir, nu, es strādāju no 2006. Gada. Tagad tie ir 8 gadi pagājuši. 8 gadi strādā, nu, tikai mūžīgs, ja tas motors nav. Tā, šitā mēs arī noslaucam. Šitā mēs arī izslaucam to minerālu eļu. Minerālu eļu nevajadzēja lieta tikas priekšā. Bet dabūt pēc tam dabūt iztīrīšu visu ārā. Kad, ja vēl kaut kas, tad dabūšu tīrīt visu ārā. Principā ir pa jaunu visu eļļo. Vai tā būtu? Tā, labi. Tas ir. Tagad ko liekam kopā? Tagad liekam kopā. Tā, solīts kopā ir, saskrūvēt, tagad tā skan. Nu, viņi uzlādē, tas gal. Paķīt, bet nenau. Pirmais ātums vēni, bez kaukšanas, jo kaukšana ir tāda, kad roka vienreiz trīc. Roka, nu tā, kārtīgi kaut. Labi, paldies, ka skatījāties. Visu labu.